Sveiks! Te būtu ļoti loģisks turpinājums šim darbam. To video par to jūs varat paskatīties, kā es taisīju to durtiņu ar stiklu. Ja? Un, attiecīgi, kas ļauj man vispār izmantot to kamīnu, kur bija kādreiz senos laikos paštaisīt, tā teikt, uzbūvēts. Bet, ir arī jāķeras klāt nākamam etapam. Jāpaskatāmies šeit, tas nav labi pieņemami, kas te notiek. Tāpēc šito durtiņu apakšēju, kur ir tagad ķēģeļi, ja, būtu jāpārveido. Ātri taisam eskīzu un noņēmam izmērus. Koncepcija, cerams, ir saprotama. Ja? Tagad jo princips ir tāds, ka man ir apakšā diezgan šaura vieta, kreisi pa labi, tur jāizdomā, kā arī, tā teikt, piestiprināt pie ķēģeļiem, ne tikai tur ar kaut kādu mehānismu kaut kādu jāizdomā, un augšējā daļa man principā pilnīgi ir izslēdzama no tā, ka tur nevajag to leņķi stūrīti ielikt, līdz ar to tur viņš būs pagriezts tādā veidā. Tad tagad nākamais etaps ir noslipēt visu un sākt meitināšanu. Teikšu godīgi, es atkal kaut kādus vairākus mēnešus esmu meitinājis. Te man ir tā kā atkal paštaisīts aparātiņš, kurš cerams strādā. Jā, strādā. Līdz sāksim meitināt. Tagad man jādomā tālāk, ko darīt. Jo principā ir vajadzīgs, vāks, rāmītis ir gatavs. Problēma ir tāda, ka kaut kur es pazaudēju to, viņš saucās, virpots eņģes. Varbūt arī pietikšot ar vienu, principā, ja? Jo noteikti tas svārs un tāds pagrieziens viss būs pietiekošs. Viena lieta, kas man nepatīk, es to eņģi esmu izmantojis arī kamīna durvis, un tad bija jātaisa diezgan sarežģīta konstrukcija. Ne tikai metāla, tā teikt, vāks ir vajadzīgs, bet ir vajadzīga arī biezums, kas, varētu aiztaisīt, to gaisa padēju. Ja? To jādomā. Varbūt es iztikšu ar vienu. Vismaz šeit viņš atradīsies. Tagad jāmeklē, kas no kā var izgriezt to vāku. Man ir vecie korpusi no vecā krāsnes. Vidināsim.
pabeigtu darbu, es braucu uz veikalu, būvniecības veikalu, mājām, dārziem, kas Siguldā strādā. Vienīgais būvniecības veikals Siguldā strādā svētdien. Tas ļoti, ļoti jauki, jo man palika kaut kāds 50 minūtes, un es atapļos, ka jābrauc, jo gribas šodien kaut kā to durtiņu pabeigt. Esmu ļoti priecīgs, ka paspēju, kamēr veikals nav slēgts, tad kas sanāca nopirkt heat resistant krāsa, ar ko es krāsošu. Es nezinu, ir mājas, nav mājas, vai spīris vienmēr noderēs, nopirku ar viņu. Un arī šito, kas te tāds ir, hermetiku, ja? Kas līdz 300 grādiem, jo man ir vajadzīgi elastīgums tajā visai. Un es, kad uzlikšu to visu rāmīti, to apakšai durtiņu, tātad es izmantošu to. Arī neizturēju nopirku C16 drošinātāju. Jo man nedaudz sapnikā mocīties ar manu metināšanas aparātu, kuram faktiski es velku vādu no garāžu. Līdz ar to, cerams, ātri uzlikšu un būs no iekšpuses arī var vietot. Tagad jāpaskaidro, ja? Kāpēc divas iespējas, divas opcijas. Viena ir pilnīgi ciet, cik tur ir tā kā tam spraugam palikšoties, tik un tā to nevaru izdarīt, vai negribu izdarīt to faktiski gaisa necaurspīdīgo, un otrā pozīcija attiecīgi maza spraudziņa, lai, lai tas kurinā, uguns degtu bišku intensīvāk. Protams, droši vien būs arī citas pozīcijas, jā, tad šita ir tā galvenā. Šis projekts principā ir pabeigts, palika tikai instalēt to tajā vieta, kur nepieciešams. Šādi tā viss izskatās. Labāk to demonstrēt tieši tur uz vietas kamīna, bet tāda tā durtiņa izskatās.